Re, viss ēters ir te! Rīgas Svētā Pētera baznīcas atslēgas šodien no Rīgas pašvaldības tika nodotas jaunajam īpašniekam Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas un tās vācu draudzes nodibinājumam. Šādu risinājumu atbalstījusi Saima un tas pavērs ceļu vērienīgiem baznīcas atjaunošanas darbiem. Paredzēts, ka naudu šim mērķim piešķirs Vācijas valsts, vairāk stāsta Audita Krenberga. Pētera baznīca viens no mūsu vissenākajiem simboliem, celta pirms vairāk nekā 800 gadiem, gandrīz vienlaikus ar Rīgas pilsētas dzimšanu. Un šodien tā atkal pilnībā atguva savu dievnamu funkciju, piedaloties Latvijas un Vācijas valstu prezidentiem. Pieminēta Pētera baznīcas nozīmīgā loma Mārtiņa Lutera Vācijā aizsāktās reformācijas progresīvo ideju izplatīšanā pirms 500 gadiem un daudz nesenāka vēsture, kas lika ciest gan vācu baltiešiem, gan latviešiem. Molotova un Ribbentropa panāktā vienošanās liek mums vāciešiem kaunēties un sērot vēl līdz šai dienai. Mēs apzināmies atbildību par tumsas valstību un ciešanām, kas aptver šo Eiropas daļu. Vācijas prezidents pauda vēlmi, lai gūtās vēstures mācības tiktu ņemtas vērā un abi prezidenti gandarīti, ka Saima piekritusi Pētera baznīcas īpašuma tiesību maiņai. Pieņemtais likums, beidzot dot iespēju sākt šā vēsturiski nozīmīgā dievnama atjaunošanas darbus un veidot to, kā nozīmīgu kultūru vietu. Kā ceremoniāls sākums bija brīdis, kad Rīgas mērs Pētera baznīcas atslēgu atdeva jaunajam īpašniekam. Arhibīskaps Vanags atzīst, šī ir priecīga diena. Šis tiešām tagad ir Dieva nams, un es domāju, katrs cilvēks šeit ienākot to sajūtīs. Jaunie īpašnieki stāsta, ka jau tūlīt grib sākt neatliekamos atjaunošanas darbus. Mēģinājumi pašlaik operatīvi tas vietas, ko mēs varam ātri kaut ko uzlabot, lai vismaz tam mitrumu iekļūšanu mūrus vai es netik masveidīgi, var teikt, notiek. Ja. Līdz šim Vācijas parlaments bija plānojis, ka Pētera baznīcas atjaunošanai varētu piešķirt ap 33 miljonus eiro. Audita Krenberga, Olafs Pēršavits, Latvijas televīzija.